Sveicināti sporta draugi visā Latvijā programmā Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien mūsu viesis ambiciozais basketbola treneris Nikolais Mazurs. Es esmu prece īstenībā priekš klubiem, ja? Spēlētājs ir prece priekš klubiem. Un tagad man kā prece jāpaceļ savu vērtību. Šobrīd ir tā, ka daudz cilvēku strādā no mājām, ja? Un es gribu pastāstīt, kā to darīt ergonomiskāk. Kāpēc neiekārtot uz pasaules čempionāta rēķina savu nākotnes galveno mītni? Tā nekad nav viņa nauda, viņa ar citu naudu diezgan labi tiek galā. Šoreiz starp rindām ir ielikuši vairāk personāži, ar kuriem sākam. Tātad Rodions Kuruts, Latvijas basketbolists, Bruklinā, Hjūstonā, nākamā pietura Milwaukee. Milwaukee starp citu latviešiem ir labi veicies, kādā izpratnē. Tādā, ka mēs tur esam lielās egles gāzuši pirms desmitiem gadu. Un latvieši tur ir daudz, attiecīgi tā fanu kopa, kas pavadīs Rodionu Kurucu, atrodoties viņam Milwaukee Bucks sastāvā, nodrošinās sajūtu, ka viņš ir tā kā mājās. Bet jātiek pie spēles laiku. Vai viņš to izdarīs? Pirmkārt, savainojumi, tad jāsārstē sevi, novēlam veselību Rodionam. Nākamais, šie ir NBA pretendenti uz lielajiem godiem. Milwaukee Bucks pagājušajā gadā izgāzās kā viena no favorītiem regulārajā čempionātā. Nu, regulārās čempionāts paši atceraties, kāds tas izskatījās, bet nu labi, caur burbuļiem un šampūniem tam līdzīgi, nu tur tā bija, ka sarūknējums palika. Tātad šoreiz viņi negrib atkārtot kļūdas. Un tas nozīmē, ka Rodions ir nonācis komandā. Viņš jau bija komandā Bruklinā, kas ir viena no favorītiem. Tagad atkal viņš ir nonācis komandā, kas ir viena no favorītiem uz pašiem augstākajiem godiem. Ja šis ir viņa līguma trešais gads. Līgums paredz arī ceturto gadu, bet tā ir komandas izvēle. 1,8 miljonu. Tas ir labs cipars, lai viņu paturētu arī uz vēl vienu sezonu kā komandas izvēli Milwaukee Bucks sastāvā. Brīvatsīksto un Anastasija Grigorjeva ir nodrošinājusi sev dalību Tokijas olimpiskajās spēlēs. Spēles runā, ka notiks, to vēl redzēsim. Skatītāji no ārzemēm tur nebūs, tas jau tagad ir skaidrs. Bet atgriežoties pie Grigorjevas, sarežģīta izspēles kārtība, lai nokļūtu līdz olimpiskajām spēlēm. Jābūt labā sportiskā formā. Nu, šo sporta veidu var baudīt visvairāk tad, kad tu lasi atskaiti par notikušo, jo teiksim tā, video formāts, lai kā tur nebūtu ar meitenēm, nu brīvā cīņa, paiksmāki, nu tur nekas nav tā skaists. Labi. Biatlonists Sanita Buliņa, jā, mums bez baibas Bendiks ir vēl viens uzvārds, kurš pagājušā nedēļā uzspīdēja pasaules kausa apritē. Biatlonists Sanita Buliņa sprintā pasaules kausa pēdējā posmā pārsteidz ar 32. vietu. Tas ir ļoti labs rezultāts. Nu, kas tad notika? Ļoti vienkārši. Biatlonā ir ļoti vienkārši. Ja tu šaubi bez kļūdām, viss ir kārtībā. Attiecīgi, Sanita šaubi bez kļūdām, 32. vieta. Vēl pa vasari jāpastrādā ar kājiņām, lai varētu soli ātrāk dabūt. Un viss notiek. Nu, un tad pie tēmām, kas tagad nepāries kādu laiku. Tātad galvenais pretendents, kas varētu trenēt vīriešu basketbola izlasi. Mēs meklējam cilvēkus, sakam, tam vajadzētu būt ārzemniekam, bet tajā pašā laikā noliekam viņam blakus kādu no mūsēm, piemēram, konkrēti Jāni Gailīti no VF, kurš arī ir, tā kā ir iesniedzis iesniegumu vai arī savu prezentāciju. Treneru komisija ir noskatījusies šos te pretendents un tagad izvirzījies priekšplānā ir Luka Banki no Itālijas. Labs treneris ir pa klubiem lēkājis, nu, parādījis sev ar ļoti veiksmīgi, tātad roka piešauta, kā smējies, tagad jau katrā komandā ir jābūt vismaz vienam Lukam. Un kāpēc tā nebūtu Latvijas izlase? Nu, ja runājam kaut vai par treneri, bet vārdam Luka ir nozīmumu par to mazliet vēlāk. Basketbolisti bija pirmie, kas ārzem treneri mēģināja. Nav tā, ka mēs ar šo tagad kaut ko sākam, ja, bet kā beidzās, mēs atceramies Dormeja un Matreča paudze, ja, tad tie tur, nu, šo treneri vienkārši sadedzinā izspļāva un tam līdzīgi. Bet ārzem speciālists pie Latvijas izlases, nu, hokejs, tā kā ar pluszīmē sakam, futene, nu, tā kā nekā. Ja, sekams ir dažādas, bet nevienmēr labs treneris ir vajadzīgs. Un vispār jau vārdam vai vārdkopai labs treneris ir tāda, nu, tāda dīvaina piegarša, jo kas ir labs treneris?
Ne visos gadījumos labs treneris, nu, teiksim, tāds, kurš kaut ko saprot no sporta vien, kas zīmē schēmas, palien apakšā zem pretinieka, ja atnes panākumu komandai un varbūt arī absolūta viduvējība un komandā ir līderis. Komandā ir līderis, kas visu to nosaka, ja. Mums ir ļoti spils gadījums ar Rīgas Dinamo, ar Šupleru, tad kad Rīgas Dinamo pievienoja Ozoliņš, jo līdz tai dienai vai līdz tam vakaram, kad Ozoliņš vēl nebija aizvadījis nevienu spēli, Šupleram likās, ka jāraksta ir atlūgums, ja. Nu, viņš tik vārks bija tajā brīdī. Bet ienāk Ozoliņš, un viņš saprot, jā, ka viņš komandu izmainīt nevar, bet šis konkrētais spēlētājs, kas parādījies var, nu tad netraucē, ja. Un arī tā ir laba. Vai teiksim tā, nu trenera kvalitāte, neteiksim labs treneris, vienkārši, nu treneris zina savu vietu, ja. Un vai tāds būs Luka Banki? Kas notiks ar basketbolu? Ja, nu svarīgi jau ir spēlētāji, vai ne? Svarīgi spēlētāji. Un vai tie būs? Kaut kādi jau vienmēr būs. Bet mums jau pie reizes arī jāpadomā ir par vakcināciju. Un ko nozīmē vakcinācija Lukas sakarā? Tas nozīmē, ka vismaz vienam spēlētājam, un tas ir Kristaps Porziņš, vajadzēs vakcinēties pret vārdu Luka. Vārds Luka šobrīd saistībā ar Kristapu Porziņu. Es domāju, ka ir diezgan neviennozīmīgs. Un stāsts ir par šī brīža Dallas Mavericks kārtību, kādā notiek viss. Pagājušajā nedēļā Dallas Mavericks īpašnieks ir pateicis, ka nē, KP, tātad Kristaps Porziņš, mainīts netiks, pārdots netiks, nē. Nu, kā mēs zinām, tie ir lielākie meli, kas ir dzirdēt, jo profesionālajā sportā maina visu, kas ir iespējams. Maina visu, ne tikai krekliņas, bet spēlētājs vēl jo vairāk. Un šajā ziņā, es domāju, ka garantijas nav nekāds, jo arī apstākļi, kāda KP šobrīd veidojās šajā klubā, ir ļoti interesanti. Organizācija šobrīd ir pilnībā nodota Lukas rokas, un viņi gaida vasaru, lai varētu parakstīt ar Luku lielo līgumu. Attiecīgi spēlētājs arī šo izmanto. Viņš to pats ļoti labi saprot, bet vēl trakāk, ka pagājušajā nedēļā, piemēram, pirms vienas no spēlēm parādījās plakāts, ko taisa pats klubs. Atnācu, ieraudzīju, paņemšu, ja, un tur Cēzara Laura Vainaks virs Lukas galvas un tam līdzīgi. Nu, komandu spēlēs izcelt vienu tādu personību ir ārkārtīgi, tiksim tā, nu, skumji, ja, un tas nozīmē, ka šobrīd organizācija ļoti atklāti dar visu, lai pateikt, ka tā ir Lukas Dončiča komanda. Protams, visiem pāriem varētu būt arī, nu, tieksim, pārdomas šajā sakarā, un kur nu vēl tādām džekām kā KP, kurš nu arī ir uz laukumu nonācis un saņēmis savu lielo kontraktu nevis tāpēc, ka viņš ir garš, nevis tāpēc, ka viņš ir no Liepājas vai kādreiz spēlējis Ņujorkā. Nē, viņš ir labs spēlētājs. Attiecīgi, līgā, kurā individuālās prasmes tiek ļoti augsti vērtētas, tādam kā KP šobrīd atrasties blaks no vienām konkrētām spēlētājiem, kurš, nu, ko grib, to dar. Un tā ir, tur nav nekāda greizsirdība, tā kā, nu, man kā latvietim varētu būt greizsirdība. Nu, ko tas Luka tur izpildās? Bet viņš vienkārši izpildās. Viņš izpildītos jebkurā gadījumā un viņu visādā ziņā veicina. Un otrs, kas ir blaks, nu, tas pie varēšanas netiek. Attiecīgi, viņš pats nevar neko izkārtot, KP, ja ir bez bumbas, tad ir bez bumbas. Nu, viņam nav tāda priekšrocība, ka viņš varētu, piemēram, nu, savākt bumbu un teikt, nu, paskatīšos, ko tagad darīšu. Ja? Nu, tā nav. Attiecīgi, apstākļi tādi, kā ir. Labā ziņa, ka tie pāriet, agrāk vai vēlāk līguma beidzas, agrāk vai vēlāk ir kaut kādi apstākļi, kuros arī organizācija, tad, kad viņi būs iepakojusi Lukam nākamo līgumu, viņi teiks, nu, okay, nu tagad paskatamies, nu, kā mēs varam šo komforta zonu mazliet pamainīt. Vai ne? Tas, ka tas ir diskomforts, nu, to jau redz, ja? To jau redz. Ne, jo jūs ņemat komandā KP, zinot to, kā viņš spēlē, un atstājat viņu apmēram, nu tā, nu, ko tam mēs varam, nu, ko tam mēs varam. Tā tagad izskatās, nu, ko tam mēs, nu, Luka jau spēlē. Ja? Nu, tur kombinācija tur nav, mēs taču visu redzam. Kombinācija ir tas, kā saprot basketbolu Luka. Tā ir Dallas Mavericks šī brīža kombinācija. No latviešu pozīcijiem raugoties stulbi, bet, nu, kurš teica, ka ir viegli pelnīt miljonus? Neviens, ja? Līdz ar to Kristaps pacietīgs. Gan jau mēs saldējam, vēl ēdīsim kopā, visi kopā, arī ar tavām spējām laukumā. Hokeja drūdzīgi gaidot vai hokeja drūdzi pārdzīvojot, joprojām paliekam pie pasaules čempionāta stāsta. Startautiskā hokeja federācijas vadošie cilvēki pagājušajā nedēļā bija Maskavā, veidot tā, ka tādu slēgto klubiņu tur Treķaku izmeta no padomas, bet neizmeta, tāpēc, ka ir sankcijas. Tāpēc, ka sankcijas starptautiskās pārēdzes, ka nedrīkst atrasties starptautiskās organizācijās vadošos postaņos kaut kādi krievi. Nu, tā kā Treķeks ir krievs, tad viņam palūdz, nu noiem malā no IHF padomas, ja viņš pagāja maliņā. Līgums, starp citu, ar Latvijas hokeja federāciju joprojām nav parakstīts.
par pasaules hokeja čempionātu rīkošanu. Tas ir tas vecais līgums, kas šobrīd ir spēkā, tad, kad mēs rīkojam vienu grupu un attiecīgi viss no tā izrietošais. Bet šobrīd mēs jau rīkojam visu čempionātu. Attiecīgi, droši vien, ka IHF skatās un saka, nu, jūs tur rīkojat, jā, par naudu, nu, gan jau jūs tiksiet galvā. Nu, tā tagad izskatās. Jā, un starp citu naudu mēs dodam pasaules hokeja čempionātam naudu. Valdība dod, nu kā, nu valdība, nu tie, tā ir Latvija, Latvijas uzņēmēji, tātad nevis valdība. Starptautiskās federācijas kongress notiks pasaules čempionāta laikā. Ir paredzēti 120 viesi, 6 dienas viņi tusēs. Viņi pus Daugavas lielā viesnīca, tā ir jau norezervēta. Nu, mēs paši saprotam, kāda ir apstākļa šobrīd. Vai viesnīcas ir pārpildītas? Nu, jā, nu, paskatieties, pagooglējiet, aizsūtiet kādu pieprasījumu kādai viesnīcai, nu, kā tur ir ar numuriņiem, ir aizņemt uz vasaru vai nav, vai uz vasaras sākumu. Nu, protams, ka nav, bet nu, nekas, tas ļauj mūsējiem tomēr būt gan radošiem. Un tagad ir ietāmēts tā, ka, lai paņemt naudiņu no valdības, ja, tad nu, kongresi jārīko. Latvija par to visu maksā. Latvija ir ietāmējusi, ka 155 eiro maksās viens numuriņš vienam cilvēkam dienā. Jā, nevis uz 6 dienām, bet dienā 155 eiro. Nu, nav slikti, normāli. Nav dzirdēts, ka Kalvīts vai Kozjols ir kaulējies par šo cenu. Jā, viņi nav teikuši, ka nu, mēs nositām šo cenu. Bija 500 eiro līdz 155. Jā, nu, nekad došiem kā 155 bija standarta numuriņš, tā šie paņēma. Jā, šajos laikos, ka var kaulēties, nu, bet ja tā nav viņu nauda, kāpēc kaulēties? Kāds taču iedod to naudu, vai ne? Viņi jau paši to tā kā nenopelna. Attiecīgi viesnīcas izmaksas IHF kongresa delegātiem apaļi skaitļi 111,600 eiro. Savukārt pie tām izmaksām, kas saistās ar Daugavas ledus hali, kas tur tiek veidota un ņemās tur cilvēku un tam līdzīgi, es jau atvainojos iepriekš Edgaram Severam, jo viņš, teiksim, tā ļoti principiāli pieskata visu šīs tāmas, un tur ir tā, ka tie borti, iepriekš es teicu, ka borti un apmals tā kā varētu nebūt pasūtīts, kas pa mūru. Nē, borti un apmals ir, bet ir citas lietas, kas tur tiek šobrīd veidotas, un pēc visa tas, kas izskatās tāmē šobrīd, ir skaidrs, ka Latvijas hokeja federācija šobrīd uz pasaules čempionātu rēķina taisa savu centrālo ofisu nākotnes vārdā. Tātad noteikti viņi no Prizmas pārcelsies uz Daugavas ledus hali, nu, pēc čempionāta tas viss tur tā kā turpinās attīstīties, un tieši tāpēc ir ārkārtīgi jauki izlasīt, ka, piemēram, lielā ģērtuve ja, tiks apmēbelēta par 60,000. Par 60,000. Ģērtuve, hokej, ģērtuve par 60,000. Un treneriem arī ģērtuve tiks apmēbelēta par 12,000. Ja, atsevišķi, arī lielā trenera ģērtuve. Pasvītroja nākotnes vārdā. Nu, tātad Latvijas hokeja federācija kaļa dzelzi, kas izskatās pēc pasaules čempionāta. Tātad kāpēc neiekārtot uz pasaules čempionāta rēķina savu nākotnes galveno mītni? Ja? Un tur pārcelsies Latvijas hokeja federācijas vadība. Nebrīnīšos, ka tur kādā brīdī arī iznāmo pārcelsies. Nu, tas ir normāli pie tiem apsākļiem, kā vienkārši cilvēki pārliek naudu no vienas kabatas otrā, un tā nekad nav viņa nauda. Viņa ar citu naudu diezgan labi tie galā. Un tad ir virsraksts par komandas sportspēļu halli. Komandas sportspēļu halli cels Rīgā. Pagājušajā nedēļā valdība piešķīra tam 13,65 miljonus. Tas ir plānots tur, kur Krišāņu Baronu iela, blakus Daugavas sportnamam. Tāds pagalms tur ir. Adrese ir forša. Krišāņu Baronu ielā 99-99C. Kāpēc C? Nu, ne tāpēc, ka ģenerālsekretārs ir Ciprus Latvijas basketbola savienība. Ne tāpēc. Bet tur būs 3000 skatītāju vietas. Un Kaspars Ciprus, ko pieminēja, viņš citēju saka. Esam ļoti pateicīgi Saeimas sporta apakškomisijas vadītājiem Sandim Riekstiņam, Rīgas domas priekšsēdētājai vienniecei Lindai Ozolai un Saeimas deputātam Gatim Eglītim, nu viss no JKP starp citu, par aktīvo iesaisti, kā arī izglītības un zinātnes ministrijā un visiem valdības koalīcijas partiju deputātiem un ministriem, kuri atbalstīšu mūsu ieceres īstenošanu. Tagad ceram uz turpmāku produktīvu sadarbību ar Rīgas domas institucijām. Nu klausies, Kaspar, nu, tev jāsaka paldies ir uzņēmējiem. Jo ko tad politiķi izdara? Politiķi tikai nobalso, dalām šo naudu tā. Uzņēmēji samet šo naudiņu, lai kādreiz varētu tur būt
multifunkcionāla hala, kas ir vajadzīga. 3000 skatītāju vietas, tas ir ļoti saprātīgs lēmums. Tas, ka jūs projektu tur esat paši sazīmējuši un apmaksājuši, arī ir ļoti labi. Tas, ka jūs sakat, ka jūs pastrādājāt sponsoru piesaistē. Nu, ja mēs par sponsoriem saucam Latvijas valsts uzņēmējus, kas nomaksā nodokļus, tad jā, jūs to esat izdarījuši. Esat sameklējuši politiķus, kas šobrīd ir nobalsojuši par. Bet nu, teikt viņiem paldies, kāpēc? Viņiem tas ir jādara. Viņiem arī ir jāizsver, cik tas ir saimniecis, cik tas nav, ko tad viņi tādi ir izdarījuši. Ja, paņēmuši Excel tabulu, lineāli un pārdalījuši kaut ko. Ja. Tāpēc pirms mēs sakam kaut kam paldies, nu tā pasaule tik žēlīgi ir iekārtot, ka tiem poltiņiem it kā jāsaka paldies, bet padomājam, kurš to naudu viņiem tur priekšā noliek. Ja. Tie ir Latvijas uzņēmēji. Tāpēc Latvijas basketbola savienības vārdā saku paldies Latvijas uzņēmējiem, kur ir sametuši tieši tik daudz, lai politiķi varētu piešķirt 13,65 miljonus multifunkcionālai halei Baronielā 9999C. Bet tagad skatāmies raidījumu. Sveicināti Hattrick studijā, pie mums viesos ir Nikolais Mazurs. Un kā ierasts, iesildīsim šo treneri ar maniem ātriem jautājumiem. Vai tu esi gatavs? Varam sākt. Tava personīgā pirmsspēles rituāla neatņemama sastāvdaļa? Laikam uzvilkt sākumā kreklu un pēc tam biks uzvilkam. Kāds sots sagaida tavas komandas spēlētāji, kurš spēles laikā aizskatījies uz kādu karsēju meiteni? Visiem veicās Covid. Nav karsēja meitenes, nav soda. Bet ja būtu? Nu, tas ir ļoti labi, ja spēlētājs var gan spēlēt, gan redzēt, kas notiek apkārt. Tas ir augsts līmenis spēlētājs. Tad uzslēja. Skaidrs, ka faniem neesot tribīnēs, nu cieša atmosfēra, bet kāds ir tas pluss no tā, ka nav fanu tribīnēs? Neņemot to, ka neskatās uz karsēja meitenes. Es domāju, ka nav plusi. Nav plusi? Ar faniem ir jāspēlē. Basketbols ir priekš faniem. Visu laiku labākais Latvijas basketbola treneris ir. Labs jautājums. Es domāju, Latvijai diezgan daudz speciālistu labi ir bijuši un ir. Tā kā es negribētu nevienu izcelt, lai kādu citu varbūt kaut kā apvainot, bet mums tiešām ļoti daudz treneru, labi treneru. Un kas ir tas sportveids, ko tu skaties televīzijā, kas nav basketbols? Noteikti futbols, noteikti pludmales volejbols, noteikti teiksim, pasaules kausa bobslejā, noteikti kaut kādas, teiksim, Eiropas čempionāti, vieglatlētikas, kas, nu, viss, kas saistīts, kur latvieši startē. Hokejs? Hokejs arī, jā. Mazākā alga, ko esi saņēmis kā basketbola treneris? neko. Arī tā ir bijis. Gruzijā. Bet, ja esi saņēmis, tad kāds būtu tas mazākais cipars? Mazākais cipars? Tā, nu, gan jau, ka tas bija sen kaut kad. Kāds tūkstos, laikam. Tas ir mazākais? Jā. Ja taviem bērniem būtu tikai divas izvēles, kļūt par profesionālu basketbola spēlētāju vai treneri, par kuru variantu būtu priecīgāks? Nu, droši vien par spēlētāju, jo treneris ir vienmēr uz uguns bumbas. Kaislīgākie basketbola līdzutēji, kuru klātbūtnē tu esi vadījis spēle? Permas Parma. Kas attēlots ogrus noved ģerboni? Oi, labs jautājums. Bet neuzmanīgs, es nepateikšu. Ogres fani noteikti nebūs priecīgi, ka mēs... Viss ir kārtībā. Nu, tu esi gatavs, pastīsimies, ko Armands tev uzdos. Šodien viesis atnācis ar kurpāri, ar dēlīti, un te rakstīt mūsu zem Latvijā, un ar grāmatu. Un tas viss piestāv basketbolam, un tas viss piestāv Nikolajam Mazuram. Sveiks, Koļa! Nu ko, pirmkārt apsveicu ar to, ka esi nozīmēts kā galvenais treneris, un šo vasaru Latvijā, Rīgā un Daugavpilī vadīsi U19, mūsu jauno paudzi. Pasaules kausā, bez 5 minūtēm, vai tur viens otrs varbūt jau būs nodraftēts, jā? Nu, no tiem, kas tur parādīsies, vai ne? Tā varētu būt. Ja? Sajūtas un tas, kad pieteica sev konkursam, neraustījies? Ja jau vispār neraustījies. Ko? Neraustījies? No konkurences? Nē. Nē? Nē. Mierīgi? Nu jā. Ko nu jā? Jā, mierīgi. Jā, mierīgi. Labi, bet mierīgi ir taps arī viens darbs. Un pirms mēs ķeramies klāt tavai treneru filozofijai, nu, šis ir stāsts par tevi šobrīd pašizaugsmes basketbolā. Dienas grāmata. Te iekšā ir gan 36 nedēļu darbiņš, ko var atzīmēt.
paši var sarakstīt cilvēki, paši atbild uz jautājumiem, seko līdz savai disciplīnai. Priekš kam tev šāds darbs? Kā tu līdz tādai lietai nonāci, jo tas ir ārkārtīgi fundamentāli? Pirmkārt, tad, kad es sāku vispār jaunas basketbolā strādāt, tas jau bija kādi 20 gadi atpakaļ. Tie pamat čaļi bija 95. Gada dzimušie, 96. Gada dzimušie, jākam tagad jau ir 24, 25 gadi. Tad mēs pierakstījām kladīties, visu kaut ko rakstījām kombinācijas, un tad, ja viņi izauga, tad es pārgāju uz profesionālo basketbolu, un tagad mani bērni paaugušies jau, kuriem jau tagad ir 12 un 10 gadi. Un tad man radās ideja tās idejas apkopot, salikt vienā tādā kopīgā tādā darbā, lai palīdzētu tiem, kuriem varbūt tas sapnis ir tik spēcīgs, kad viņi meklē ceļus, un viņi ir gatavi paņemt visu informāciju, kas ir apkārt. Jā. Izmantot to informāciju un pielietot, lai progresētu. Mm-hmm. Un tas darbs ir palielam par to, lai jaunais sportists saprastu, kas ir pašdisciplīna, kas ir iemaņu veidošana, ko nozīmē būt profesionālam sportistam, ko nozīmē ziedot sevi, savu laiku, lai kļūtu par profesionālu sportistu, jo visiem patīk skatīties, kā LeBrons James met 30 punktus vai Stevens Karijs met no 8 metriem 3 punktnieks, vai kā tur spēlētāji pelna lielos kontrakts, bet zem tā viss ir milzīgs darbs un ļoti daudz nians, ļoti daudz detaļas. Un tāpēc es gribētu, lai jaunie sportisti un arī viņu treneri, strādājot kopā savos jaunas līgas treniņos, lai viņi tomēr pievērš vairāk uzmanības tieši basketbola fundamentiem. Mm-hmm. Pamatiem, jā, tieši tā. Un es domāju, tie pamati arī veidos to sākumu, to bāzi. Jā. No kuras pa pakāpienam tas jaunietis var iet uz augšu. Koļi, bet ejot cauri jaunas līgai un arī saskarsmē ar basketbolu, kas notiek Latvijā un arī ārpus, vai tad tev bija sajūta, ka to treneri tā kā neprasa, tā kā nedara, tas ir tāds iztrūkstošs posms, jo šeit ir stāsts ne tikai par basketbolu, šeit ir stāsts arī par cilvēku. Ja? Te cilvēks paliek, šis basketbolis jaunais paliek labāks kā cilvēks. Nu, teiksim, ievērojot šo disciplīnu, šo pašizaugsmi, respektējot. Pirmkārt, es domāju, ka arī ir tāds Tonijs Robins arī, ja, kurš vada milzīgos seminārus, kurš ir coach un tā tālāk. Ir daudz cilvēku, kuri jau pieaugušo vecumā, jau strādājot kaut kādus citus darbus, viņi tieši tāpat no rīta pieceļās un pieraksta savus notus, ja, viņi pieraksta savus dienas plānus, viņi sevi disciplinē, lai iet uz panākumiem, uz saviem sapņiem, ja, savā darbā vai savā jomā. Un es domāju, jaunam cilvēkam tieši sākot basketbolu, savu basketbolu ceļu, jau tādā agrā vecumā viņš jau to sāk jau no jaunatnes jau tā kā iestrādāt, veidot, un tā disciplīna viņam būs tā kā vizītkārta. Tā kā savveida higiēna. Jā, jā. Savveida higiēna. Ikdienas, jā, tās ikdienas ieradumi viņi veido cilvēku beigās. Jā. Bet es tev prasīšu to trenerim, vai tā trenerim arī jābūt ar šādu te? Teiksim tā, ar pierakstu, ar sistēmu, ar tādu atbildību pret šo te darbu. Tu te liec sportistiem, ja? Tu te dresē viņus. Ja? Viņi atbild uz jautājumiem par sajūtām, kas bija pēc treniņu, ja? Tad viņiem ir kaut kādas vēsturisks konteksts šeit jāatbild, jāpameklē kaut kur atrast atbildi. Ja? A tev pašam arī tāda dienas grāmata, ka tev ir stingra kārtība apkārt? Es pats daru to, kas man tieši vajadzīgs, ja? Kas, lai es kā treners augtu. Un es domāju, jaunatnes līgas trenerim šīs te jautājums iet kopā ar audzēkņiem, ar viņa audzēkņiem, lai viņš, teiksim, gatavojoties treniņiem, domāt, teiksim, par vairākām lietām, jo īstenībā basketbola treners, jaunas basketbola treners, viņš nav tikai basketbola treners, viņš ir arī audzinātājs, viņš brauc ar viņiem uz nometni, viņš brauc ar viņiem uz turnīriem, viņš pavada daudz laika ar bērniem, un tāpēc arī tās, teiksim, dzīves sastāvdaļa, viņa arī ļoti būtiska, ne tikai basketbols, ja? Un tieši tāpat turpat ir disciplīna, turpat ir teiksim, tāda paškritika, iemaņas, ikdienas ieradumi, uzvedība, līderība, ir daudz, daudz, daudz kvalitātes, kuras nepieciešams sportistam. Bet šis darbs, mēs varam teikt, ka tas ir pandēmijas laika rosināts, ja? jo zin kā, šajā laikā vispār daudz lietu ir citādi nekā ierasts, ne? Un jāatrod ir laiks, atsimrot, laiks bija, ko, ne? Sezona jau beidzās. Jā. Mums nebija ko darīt treneriem, mēs uz zāli nevarējām iet. Sezona beidzās ātrāk, jā. Trenēt nevarējām, un tad 4 mēneši, un
Viss bija beidzies. Jā. Darbs bija gatavs. Tu kā, kas Latvijā dzimis kā krievs, kas nonācis ir Latvijas basketbolā, nu, zin kā, varētu tev uzprastīt, nu, a kā tu saredzi šo te mentalitāti latviešu basketbolistu? Jo mums dominē šajā sporta veidā latviešu basketbolisti, ja, ka, nu, arī ir visādā ziņā. Ja, mēs saprotam, ka tie ir latvieši, kas spēlē. Tu esi krievs, tev ir no šajā ziņā priekšrocība, jo tu redzi citādi, no citas puses viņus. Latviešu treneri, nu, kā latvieši skatās uz latviešiem? Kā tu skaties uz viņiem? Ko tu redzi? Varbūt atšķirība nav tieši latviešu vai krievi. Jā. Nu, tāda liela atšķirība. Ja mēs arī paskatāmies, teiksim, daudz krievu treneri ir futbolā, bet Latvijas futbolam arī nav baigie panākumi. Nē. Vai Latvijas hokejam. Nu, tādā ziņā, nu, tādā mērogā, kā Kristaps Porziņš, pieņemsim, jā. Mm-hmm. Tā kā mēs nevaram teikt, bet es domāju, kad vienkārši katram jābūt prasīgākam pret sevi. Mm-hmm. Ja treneris būs prasīgāks pret sevi jaunatnes basketbolā, ja trenējot 8-gadīgs puiks, un viņš gribēs viņam iemācīt, un viņš ies ar deksmi, ar fanātismu, tad nav starpības, vai tu Latvijas vai krievs. Mm-hmm. Tu vienkārši uzstādi noteikums, prasības, un tu esi prasīgs pret sportistiem, lai viņi strādātu, lai viņi izdarītu. Un es domāju, ka tāda cilvēciskā īpašība ir piemīta, es domāju, visiem, jebkuram cilvēkam. Kad viņš, piemēram, tagad apņēmies kaut ko darīt, tagad paiet nedēļa, divas, trīs, un tad jau tā uzmanība pazūd. Un tad atslābinās un palaiž garām daudz detaļas. Nu, bet strādājot... Tas nav viegli. Klubos strādājot, tu taču šaties šos sportistus, ja? Šīs īpatnības, rakstura iezīmes un tās, nu, tās etniskās atšķirības, tur neizbēgam var redzēt. Ja? Rakstura iezīmes kaut kādas specifiskas. Ja? Latvietis, lietuvietis. Ir starpība. Jā. Ir starpība. A kāda ir? Nu, garā iekšējā garā. Gars. Kaujinieciskais tāds, nu, piegājiens lietai varbūt. Bet es domāju, tā arī Lietuvā konkurence veido to, tāpēc, kad visi Lietuvā spēlē basketbolu, un tikai pēc tam iet uz citu sporta vietu. Un visi grib būt basketbolisti. Katrs vecāks grib, lai viņa bērns Lietuvā būtu basketbolisti. Un es domāju, tā atlas kopēji arī atrod tos raksturs. Nu, tādus, kas no tās māsas atsījājas. Ja mēs paskatāmies tehnisko arsenālu, es neteikšu, ka latvieši ir vājāk tehniski arsenālā kā lietuvieši. Un noteikti ir augstākā līmenī nekā Krievijas basketbolists. Jā. Kaut gan Krievija ir ļoti milzīga. Bet tur ir resursi. Nu, vienkārši atlas, dabīga atlas. Tā ir, jā. No daudz vairāk cilvēkiem. Bet tev pieder tāds izcils teiciens, un tev būs tagad jāmēģina paskaidrot. Tu, vērtējot atsevišķus stāsts sacensībās, kurās es pats aizstāvējis ar komandu godus, un nav sanācis varbūt, jā, tavs citāts. Pauti ir tikai Jani Čenokam. Tu zini, par ko ir runa? Tas ir tavs citāts, jā. Kas notika? Kas tev pamudināja teikt toreiz šo frāzi? Atceries? Tas bija kādu laiku atpakaļ, bet es domāju, tam ir īstenībā liels pamatojums. Nu, tāds apakšā stāv. Ja mums būtu vairāk vispār sportisti un vispār cilvēki visās jomās, biznesā, politikā, sportā ar tādu rakstu. Pārliecību, jā? Jā. Kad viņš izdarīs to pašā svarīgākajā brīdī. Dodiet man, jā, apmēram. Es izdarīšu. Jā, bet es domāju, tad, ja mēs ņemam bobslejistus, jā, dukurus, brāļus šītus, visi, kas tur nostartējuši, jā, tur top sportists, viņiem ir tas. Tas ir iekšķi. Viņiem tas piemīt. Tā atspēr ir. Viņiem tas piemīt. Tā atspēr ir, jā. Bet, nu, saskarsmē ar to paaudzi, kas tagad ir aktīvi, jā, nu, tev ir pasakaina izdevība bijusi sev apklāt tai slavenajai. Šobrīd mēs sākam droši pārliecinoši U18 izlasē, 2013. Gads, it kā 4. Vieta. Labs sasniegums. Bet tajā komandā ir Pasešņiks, Porziņš, Šmits. Ar šiem trīs jau pietiek, lai tur, un te jau nebija medaļa. Nu, tavu pārdzīvumiem bija tik atklāt, ka likās, nu, žēl palikt tevi, skatīties uz tevi. Tu tā kā saprati, ka, nu, kā trenersim, nesanāca kā trenerim. Nē, nu, protams, bija pārdzīvojums, bija tā sajūta, ka tā ir neveiksma. Jā. Bet, ja tu paskaties no sāniem, atjot un noņemot nost emocijas, jā, un pārnalizot katru spēli to brīdi, jā, mēs vinējam lietuviešus, pārliecinoši izslēdzam Sabonara un nonācām līdz Horvātiem. Spēles otro puslaiku mēs spēlējam bez Porziņa, kurš dabūja trīs piezīmes, nesportisko, tehnisko un nespēlē. Tas ir viens. Andžejs Pasečņiks, kurš nekad nebija izcēlējis ar izcilu fizisko sagatavotību, bija izcilu nospēlējis to pirmo turnīru daļu, 6 vai 7 spēles, un uz beigām viņam arī jau pulvers gāja uz beigām. Tad bija tādi gadījumi, man vēl ir tiesa, vēl viens videoklips, kur tiesnes stāvot 2 metru attālumā no bumbas,
Horvāts spēlētājs izpilda 3-4 soļus bez dribla ar tīrāko nostaigāt, iemet 3 punktu metienu pēdējā sekundē. Tas bija pēdējās 2 minūtes spēlē. Un viņš viņu nenosilta. Jā. Un Jānis Gailīts, kurš bija man asistents tad, viņš spēra pa krēslu arēnā Rīga ar kāju. Un tiesnieši mums nedēļa tehnisko piezīmi. Pēc būtības tā ir tehniskā piezīme, mums jāsod pa to. Jā. Un nevarēja paskaidrot, kas tur bija tajā spēlē. Un tur bija daudz tādas situācijas, tādi momenti. Un mēs tāpat nonācām līdz pēdējiem metieniem, kuru mēs aizmetām garām. Un mums bija iespēja tāpat uzvarēt. Vai tāpat tu tagad var paskatīties, piemēram, kā treneris uz šo te pēdējā laika slavenāko gadījumu? Nu, mēs netiekam uz Eiropas čempionāta fināla turnīra. Ja? Nu, paanalizē kā treneris. Ja, šo spēli pret Bulgāriju. Ja? Kas tur ir? Kas tur tavuprāt ir kā, nu, kā trenerim, kas neizdodas komandai? Ko tu būtu darījis citādi? Bet nu es tā kā pēc kaujas jau vienmēr ir gudrāk cilvēki, vai ne? Zin kā, var paskatīties. Pirmkārt, es domāju, ka Roberts bija grūtā situācijā. Tas ir nevienam trenerim nebūtu viegli tajā situācijā strādāt. Pirmkārt, tāpēc ka spēlētāji mainās. Nu, tev ir viens sastāvs, tad ir cits sastāvs. Mēs varam pateikt, ka jā, mēs zinām labu spēlētājus. Bet tie spēlētāji no saviem klubiem atbrauc dažādās kondīcijās. Mm-hmm. Dažādos spēļu laikos viņi ir bijuši. Mm-hmm. Viņi bijuši dažādos, nu, teiksim, apstākļos. Un tad viņi atnāk, un uz viņiem tas sloks. Man tagad jāvinē spēlē tikt uz Eiropas čempionātu. Uz pašiem spēlētājiem. Uz treneri. Un varēja redzēt, ka viņi vienkārši nebija atbrīvot spēlē. Mm-hmm. Jā, nu tas, es domāju, visu lietu. Jo, ja mēs panalizējam, nu, tu pieminēji slogu, vai ne? Tad cik viņi ir saskārušies paši savās karjerās ar šādu slogu, tad tur arī, nu, tur nebūtu tā, ka mēs teiktu, jā, viņi ir pārbaudīti, ja? Viņi ir to ir atēdušies, viņi zina, kas, ko viņi izdarīs, ja? Nu, arī viņiem tas ir ne tikai slogs, bet, nu, faktiski saskarsam ar kaut ko tādu, ka, nu, sanāks, nesanāks, un pazūd tā pārliecība. Pazūd tur tie Janičenok pauti. Ko? Un tas ir īstenībā mirkļa jautājums, mm-hmm. jo pazaudēt pārliecību maču laikā, maču viena gaita ietvaros. Viens uzbrukums? Arī jā. Vai ne? Arī tas var būt, jā. Un pēc tam, kad ir nākamais metiens sasteigts, un kaut kas nesanāk, un tad jau vajag kādam iedot bumbu rokās, kurš izdarīs. Mm-hmm. Bet tajā brīdī, tajā spēlē, tas cilvēks neatradās vienkārši. Mm. Nu, es neprasīšu tev, ko tu darīji. Tu es tikai vaicāju vienreiz, tu neatbildēji par Štelmacheru vietu, bet aizstāvot savu kolēģi, jo tas ir normāli. Tā ir treneru ģilde, ja, kurā jūs darbojaties. Nu, kas ir tie vārdi, ko tu var teikt sabiedrībā un teikt, veči, viss ir skaidrs. Te bija Štelmachers ar savu komandu, ja, viņam bija iespēja, bet aizstāvot, nevis aizstāvot, bet vērtējot Štelmacheru kā treneri, vērtē Mazurs kā treneris. Es pirmkārt domāju, ka Robertam bija skaidrs plāns, kā viņš grib spēlēt, kā viņš grib rotēt spēlētājus. Viņam ir savs redzējums par spēlētājiem, kuri bijuši, un es uzskatu, tādam arī jābūt. Mm-hmm. Viņš izvēlējās noteikt kaut kādu spēlētāju rotāciju, kas viņuprāt tajā brīdī bija gatava spēlēt, bija gatava uzvarēt. Spriest, vai viņš izvēlējās pareizi vai nepareizi, tur kādam bija labāks laiks, mazāks laiks un tā tālāk, tā atkal tajā brīdī ir trenera izvēle. Mm-hmm. Un viņš arī cilvēks, kurš kļūdās. Nu, pēc rezultātu mēs redzam, ja, kad kaut kas nesanāca, tas nozīmē, ka beigās treneris ir vainīgs. Jā. Un mēs kā treneri to esam izjutuši savas ādas visvairāk. Mm. Jo jebkurš treneris zaudējums, jebkurš lielais zaudējums ir... Ir treneris zaudējums. Ir treneris, skatītāji, jā. Spēlētāji, vadība, pilnīgi viss. Treneris ir pa lielam beigās uz ugunsbumbas sēž. Jā. Jā. Nu, lūk. Un es domāju, ka tajā spēlē bija daudz apstākļu sakritības tādas. Nu, nosauc kādas divas, kuras, ko tu ieraudzīji? Nu, viss kopā. Es domāju, ka tas mirklis ar tiem tekstiem, jā, ar to video, kas bija pirms tām. Tas ir viens. Tālāk varbūt kaut kāds brīdis, kur kāds spēlētājs bija nomainījis, varbūt, kurš varbūt tajā brīdī varētu palīdzēt, bet mēs to nezinām. Mm-hmm. Tā kā, nu, kā tev teicu, pēc kara visi gudri runāt, spriest, kā būtu, ja būtu. Es domāju, ka vienkārši jāskatās Latvijai tālāk, Latvijas basketbola savienībai, Latvijas basketbola sabiedrībai jāskatās tālāk. Jābūt vairāk vienotiem. Jā. Nevajag neko dalīt, jo basketbols ir viens. Un nav nemaz tik daudz ko dalīt? Jā, tieši tā. Un ja tas izdosies, un tie spēlētāji vienoti nāks ar sirdi uz izlasi un spēlēs,
tad es domāju, tāds veiksmi, neveiksmi nebūs. Akoļ, ko tagad saka par šo te pēdējā laika konkursu, kas arī ap izlases tiek veidots, nu tad meklējam treneri, ja mums tur vajag noteikti labu treneri, jo šitie vietējie netiks galā, mums ir tāda paudze. Nu kā tu to redzi no savām pozīcijām? Basketbola savienība arī var saprast. Viņus tomēr spiež sabiedrību un spiež uz to, ka tomēr tā izlase ir jātiek, jo spēlētāji tomēr ir talentīgi. Jā. Tagad uz doto brīdi tie pieejamie treneri nav tik daudz, mm-hmm. kuri varētu strādāt ar lielo izlasi. Un loģiski, ka viņi skatās kaut kādā virzienā, un citas valsts pieredzes ir bijušas, kad ir ārzemju treneris ir kaut ko sasniedzis ar izlasēm. Tas nav slikti. Jautājums, ko atrod un ko paņem. Jā. Un kāda ir komunikācija tālāk ar spēlētājiem? Nu, tu jau zini, kas tagad izvirzījies priekšgalā, jā, ne? Jā. Šis tāls. Nu, ko tu saki par viņu? Es zinu, kā viņš strādā. Un kā viņš strādā? Viņam ir vajadzīgi meistarīgi spēlētāji. Labi. Meistarīgi spēlētāji. Viņš ir ļoti prasīgs. Jā. Viņam vajadzīgi aizsardzība kā tāda. Enerģija. Viņam ir vajadzīgas fundamentālas lietas. Mm-hmm. Vispār no spēlētājiem. Mm-hmm. Un es domāju, kad viņš ir tas cilvēks, kurš ar savu emocionālo, teiksim, nu to pieju varētu atmodināt varbūt tās dziļās tās dzīles, apslēptās. Tās dzīles, kaut kur, kas tur sēž katrā. Jā, kad mēs iesim kaujā vienoti un bez bailēm. Nu, bez tādas spiediena paša sev, ka mēs uzliekam kaut slogu. Jā. Kā to treneris var izdarīt? Par to mēs parunāsim pēc reklāmas ielas. Tagad reklāma un pēc tam par to, kā var atmodināt latvietī basketbola zvēru. Nu, tās ir tās reālās pauzes, kādas patiesībā notiek dzīvē. Jā. Es vienkārši saku, labāk no viņām ir izvairīties. No rīta ceļoties prusaki līda pa gultu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video, spied patīk! Nē? Jā, šeit. Nav starpības, ar to latvijas vai krievs. Mm-hmm. Tu vienkārši uzstādi noteikums, prasības, un tu esi prasīgs par sportistiem. Pagājušā nedēļā Dallas Mavericks īpašnieks ir pateicis, ka nē, KP, tātad Kristaps Porziņš, mainīts netiks, pārdots netiks, nē. Nu, kā mēs zinām, tie ir lielākie meli, kas ir dzirdēt, jo profesionālajā sportā maina visu, kas ir iespējams. Kā latvietī pamodināt basketbola zvēru? Par to es runāju ar treneru Nikolai Mazuru, kurš šajā vasarā mēģinās pamodināt basketbola zvēru mūsu U19 izlasē, jo tu vadīsi, Koļa, mūsu izlasi šajā kaujā. Tas būs talantu festivāls, neapšaubām uz tā fona, tu kopā ar musējiem. Taču, apskatoties tavu karjeru, sākam ar to atgādin, kā Krievs Bauskā piedzimstot, spēlējot visi iespējamās spēles, kur basketbols ir pēdējais tavā Krievas skolā, vai ne? Jā. Tu nonāc beigās pie basketbola trenēšanas. Nu, tas man nav skaidrs. Kā tas var būt? Godīgi, līdz kaut kādam brīdim es arī pat nenojautu, kā tas notikās viss kopā. Jo sākot ar brīvo cīņu, tur pirmajās klasītēs, tur 4 gadus, pēc tam hokeju, pēc tam futbolu, un tie visi sporta veidi arī izuda kaut kādā brīdī. Nu, teiksim, bija treners, viņš vadīja brīvo cīņu, un pēkšņi viņš pārvācās uz Rīgu, un pulciņš vairs nenotiek. Mm-hmm. Nu, ko darīt? Te uz nākamo? Jā, ejam uz hokeju. Jā. Visa klasa no brīvās cīņas iet uz hokeju. Jā. Pēc tam visa klasa, kad hokejs beidzās, iet uz futbolu. Mm-hmm. Nu, tad spēlējot visus tos rajonu mačos, tur starp skolām, tur futbolā, visos iespējamos sportos, vieglatikās. Tad es iepazinos ar basketbola trenera dēlu. Jā. Un viņš man pasauca, ejam uz basīt. Jā. Un tajā brīdī es laikam latviski runāju kādā, nezinu, 8. klasē, nu, ļoti vāji. Pat ļoti vāji. Un nonākot, kā saka Latvijā, latviešu sporta veidā, klausies. Bet vienā brīdī taču var no malas skatīties un teikt, ja, nu, ko tu saproti, nu, kur ir tev pamati, ja? Nu, ko tu te lieni, ja? Nu, apmēram tā, saskāries ar tādu attieksmi? Droši vien, ka nē, tāpēc, kad es tā, man patīk strādāt, es mazāk runāju un vairāk vienkārši eju uz zāli, un es zinu to, ka jebkurš darbs un darba augļi un darba rezultāts beigās parādīs, kas tu esi, jo nav jēgas runāt. Pagā, bet kāpēc basketbola treneris un ne futbola, piemēram?
Nu, pirmkārt, jau basketbols nu, man tajā brīdī iegāja sirdī tik dzīvi, kad, kad no tā pirmā treniņa es cēlos un gāju gulēt ar basketbolu. Jā. No tajam, un tie kaut kādi 16 gadi? No 16 gadiem līdz šim brīdim, nu, tas ir tikai basketbols. Iemīlējies uzreiz, jā? Jā. Iemīlējies uzreiz. Bet kā tu meklēji, kā saprast basketbolu? Pie kā tu gāji? Kas ir tie ceļa stabi vai tie virzieni, pie kuriem tu tiksim, tā kā pieķeries un ieraugi? Jo ir jau kaut kāds plāns tev. Ja tev patīk tas, nu ko darīt? Nu patīk Bauskā, ja, basketbols. Nu, tālāk. Nu, pēc jaunas līgas, protams, beigām Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija. Jā. Kā pirmais atspēriem punkts, lai iegūtu izglītību. Un tad ir treneri pašinstīvi pa lielam visu. Nu, visu klauvēja pie duriem. Klauvēja pie duriem, jā? Jā. Iet semināros, mācīties kursi, prasīt, uzdot jautājumus. Tieši tāpat, kad es vēl kā amatieris tur spēlēju kā students, jā. Es vienkārši gāju pie Valda Valtera, viņš vasarā vadīja treniņus. Es viņam prasīju, Valdi, vai es varu trenēties? Un ko viņš? Viņš teica, ok, nāc. Neizmet tev ārā? Nē. Es viņam uzdevu jautājumus, viņš man atbildēja. Okay. Viņš man palīdzēja tur to saprast, šito saprast tālāk Vitalijs un Braško. Kurš trenēja tajā brīdī savu dēlu, kurš spēlē Maskavas CSKA un tur Ukrainā un tā tālāk. Mēs gājām un pie Vitalija trenējāmies. Mēs izgājām visu viņa fizisko sagatavotības, tās programmas, kā viņš sauc procents. Un bija tāds laiks, kad vienkārši zālē tika pavadīts 6-8 stundas dienā. Tad nu fanātisms, absolūts. Absolūts fanātisms, jā. Jā. Nu labi, kurš tad treneris ir tev pielicis roku, jo tad kad tu tagad CV savu aizstāvot Latvijas basketbola savienībā, noliec šeit priekšā, ko tu esi darījis? Oi, kas tik nav izdarīts, jā. Un it kā, nu tu saki, jā, man es jau 20 gadus, tā kā esmu gandrīz vai tei pie basketbola, jā. Nu daudz kas ir sanācis kopā. Kurš treneris ir tas, kas tavu raksturu nosaka kā trenerim? Jo tu esi audzēknis kādam skolotājam. Jā, tā ir, jā. Tas ir Valdis? Vai? Tā ir kombinācija. Noteikti kombinācija. Noteikti fiziskās sagatavības pamatas iegūst no Vitalija un Braško. Jā. To, kas bija jāzina arī kā jaunas līgas trenerim. Jā. Ka viņam jāsaprot fundamentālās lietās par fizisko sagatavotību. Jā. Tad, protams, nākamais ir Valdis Valters, ar kuru pavadījām 3 gadus VFA, atjaunotajā VFA no 2006. Gada laikam nemaldos. Jā. Un tad man kā jaunam trenerim tajā laikā vislabākais, kas varēja būt, ir braukt izbraukumā ar autobusu. Kāpēc? Jo tad es Valdaram varēju uzdot jebkuras jautājumus. Laiks ir. Jā, un mēs braucot uz Lietuvu, un es viņam varēju prasīt, ko es gribu, ko man vajag. Bet, piemēram, kāda rakstura jautājuma tie ir? Nu, piemēram, kā jaunam trenerim. Par taktiku, par detaļām, par metieniem, par vispār par basketbolu, ap basketbolu. Tā sarunas ir ap un par basketbolu. Jā. Un tad nākamais nāca Kurtinaits aiz Valda. Ar savādāku pieju, ar cita disciplīnas līmeni, ar citu redzējumu par basketbolu. Bet īstenībā ar tādu, teiksim, Kurtinaits ir tas, kurš varēja Valda talantu ielikt kaut kādos rāmjos. Nu, teiksim, tie stili, jā? Jā. Jo Valdis ir talants, tas ir redzējums, tas ir tāds spēles plašums. Jā, vai stihi. Tāds plūstošums, jā, uzbrukumam. Rīmas savukārt ir tāds sistēmiskāk un disciplinētāks, bet to talantu mācēt integrēt tajā disciplinā un kārtībā. Ja paskatāmies Eurolīgu, NBA noteikti top komandas, tur pirmkārt ir disciplīna. Jā. Kurā integrēts ir augsts līmeņa talents. Tas ir tavs pamatpostulāts, jā, arī kā trenerim. Disciplīna vispirms. Es gribētu, jā, lai mani audzēkņi, mani spēlētāji pirmkārt būtu disciplinēti. Un tajā disciplīnas, tajās robežās un rāmī, viņi varētu sevi realizēt savu talentu, savu spēju, savu tehniku un, teiksim, parādīt maksimumu, ko viņi... Koļ, es atceros, Valds reiz man teica, tas Mazurs, tu paskaties, viņš tur mācās spāņu valodu, tas tur vēl tur aizies kaut kur pasaulē, ja? Nu, spāņu valodu mācījies, bet aizbrauc uz Krieviju trenēt. Kas ar spāņu valodu notika? Tas plāns bija tiešām tāds, ka nu, mācīšos spāņu valodu un braukšu tālāk, meklēšu citus, teiksim, tādus Valdus tur Spānijā un atkal kritīšu uz nerviem viņiem, bet dabūšu, ko gribi, tā? Daļai ir, jā, bet es, tad, kad tu nonāc jau līdz kaut kādam, nu, teiksim, es tur pabiju tur un tur, tagad ir skaidrs tirgus, jā? Jā. Ir skaidrs, es esmu preca īstenībā priekš klubiem, jā? Spēlētājs ir preca priekš klubiem. Un tagad man kā precē jāpaceļ savu vērtību. Mm-hmm.
citu klubu acīs, jā, citu general manager acīs ar savu darbu, ar savu rezultātu. Jā. Un kā krievi saka, darionamu kaņu v zubu ne smotrat. Ja tev ir piedāvājums strādāt Krievijā, un viņš ir atbilstošs līmenim, tad tu, protams, viņu pieņem un brauc un strādā. Jā, bet pirmais piedāvājums tā arī nesanāk līdz galam. Uzreiz ir skaidrs, Maskavas Dinamo, it kā, nu, forši, jā, tu tur esi blakus, asistents, jā, nu, šie bankrots. Nē, es biju galvenais Maskavas. Tu pat galvenais, pareizi, bankrots, trenērs, jā. Bankrots, jā. Pēc diviem mēnešiem, jā. Jā. Nu, kā, tu tur, no, nu, čau, nu, un tālāk Grūzija, jā. Tā pirmā sastapšanās ar Maskavas Dinamo sistēmu, ar klubu, ar lielu valsti, tam līdzīgi, ja? Nu, un tas viss pazūd. Ja? Nu, tur ir jau rokas ar nolaisties. Es domāju, katram cilvēkam tie kritumi nāk, lai tu varētu piecelties un spērt solis priekš tālāk. Es neizbēgam. Jā, kā mācība. Tev vienkārši no tās situācijas jāpaņem labākais, kas ir bez basketbola ģimene, bērni. Ir vēl kaut kādas lietas, ja nav basketbols, tad tu vari darīt kaut ko citu vēl. Jā. Un turpināt vienkārši strādāt, turpināt iet uz savu mērķi. Nu labi, kaļ, bet ko, nu, ko tu esi paņēmis tad no tās vienas spēles, kas tev bija pie Autodora, ja? Tad pirms sezona un tad ir sezonas pirmā spēle un pēc pirmās spēles tev komandas īpašnieks pasaka, paldies, tu vairāk neesi vajadzīgs. Ko tu vari paņemt no šādas situācijas? Jo tā ir katastrofa no vienas puses, bet... Nu, pirmkārt, es zināju jau pirms spēles, kad es jau esmu atlaists, ja? Tas jau bija skaidrs. Tiešām. Jo mēs jau bijām, mums bija konflikta situācija jau pirms tam. Kas par konfliktu? Nu, mēs bijām norunājuši, kad es atbildu par treniņu procesu, jā. Un viņš nejaucās treniņu procesu. Viņš tas procesu, ir īpašnieks Radionovs, jā, jā? Jā. Nu, jā. Tas ir audios personu, labi. Protams, kad viņš savu vārdu netur. Nejaukties treniņu procesā neturēja. Ekspektācijas par to, kad tagad jaunie krievu spēlētāji, kuri nav spēlējuši VTB un kuri nākuši no Krievijas otrā superlīgas, tā kā LBL 2, un viņam būtu jāspēlē VTB, tas ir 5 pakāpienas starpā tur, mm-hmm. Ja? 5 posmi. Kad viņiem ir jāspēlē, kad viņiem ir jāparāda rezultāts, tur mūsu domas nesakrita. Un es turēju savu vārdu, es saku, man nav problēmas, ja tu netur savu vārdu, mēs varam šķirties. Viss. Nu pagaid, bet tas ir īpašnieks. Viņš jā. Maksā par to, viņš maksā tev, jā. Maksā spēlētājiem. Nu nav tā doma, ka principā, nu tu esi viņa rokās lele. Nu jā, bet man ir līgums. Ja viņam neapmierina un mēs nevaram izpildīt to, ko mēs sarunājam, jā. Nu tad es atvainojos maksā to, kas ir uzrakstīts kontraktā un mēs ejam katru savu ceļu. Mhm. Tad sanāk, ka būtībā šis piemērs arī kaut kādā mērā nu, tavu basketbola, teiksim tā, vērtība arī nosaka. Ja? Jo principā cilvēki redz, kas saprot basketbolu, tad bija viena spēle, uzdod jautājumu, visiem ir skaidrs. Tad viņš paliek pie saviem principiem, treneris Mazurs. Tā, vai ne? Jā, un arī īpašnieks tajā gadījumā. Tā kā? Viss ir skaidrs gan par treneri, gan par īpašnieku. Nu, es domāju, Eiropā un pasaulē, es domāju, Aftadors ir vienīgā tāda organizācija, kur var rasties tāda situācija. Bet trenerim attiecības ar īpašnieku, nu, kā tu faktiski noformulēt priekš sevis? Ja? Kādām tām jābūt? Pirmkārt, viņam jābūt ir ļoti profesionālām. Viņas nevar būt draudzīgas. Nu, tādas draudzīgas, es domāju, ka... Čomisks. Jā, čomisks, jā. Mm-hmm. Tāpēc, ka darbs ir darbs. Un īstenībā, ja īpašnieks pielēš treneri pa tū par čomu, jā, jā. Tad treners atslābināsies, tas ir cilvēciski. Jā. Un tad viņš gribēs nu, kaut kādu atlaidīt no trenera, nu, no īpašnieka, ja? Lai tur iedot vēl kaut kādu iespēju. Īstenībā ir tā, tu esi darba devējs, es nāku, daru darbu un man jāparāda rezultāts un viss. Un viss ļoti vienkārši. Ja es parādu rezultātu, es turpinu strādāt, ja es neparādu, es meklēju nākamo darbu. Mm-hmm. Tāds ir jebkura trenera darbs. Ja mēs paskatāmies visus trenerus, kas ir strādājuši kaut kur ārpus Latvijas, tā ir realitāte. Jā, un tas arī starp citu leģionāru, tā ir formula, jā, ja tu brauc kaut kur spēlē kā leģionārs, tas pats, jā, parāda rezultāti. Nestāst, ka tev kaut kur ņem darbā. Jā. Cik ilgi tur nospēlēji? Hm? Jā. Bet tagad Ogres galā un Ogres īpašnieki kluba vai saimnieki, nu, kādas tur attiecības veidojās? Nu, mums vienkārši ir profesionālas attiecības basketbola ziņā, jā. Bet nu, Latvija tomēr ir maza. Un tāpat cilvēki ir pazīstami, un līdz ar to arī izveidojās arī draudzība. Tādas draudzīgas attiecības, tas ir tikai normāli. Jā, bet kā klausies, Koļi? Nu, tagad atkal interesanti paskatīties uz tavu personību. Tur vefiņš, ja?
Latvijas čempions, starp citu, kā galvenais. Ja. Tad tur Krievija izmalt, ja, normāli arī tu tur pierakties. Ja. Gruzija ar pavīdām. Un klubi arī, ja, tur Junix, Perme. Ja, tur. Un beigās tagad Ogre. Ja. Un tas jau, es teikšu, tu jau tā kā zemākais nokāps. Atpakaļ. Kaut kur? Nesaka 5 pakāpienas, bet nu, tā kā zemāk. Ko? Jā, nu, tas ir acīm redzam, jā. Jā. Bet arī šajā situācijā ir kaut kas... kaut kāda vērtība un īstenībā mm-hmm. ļoti liela vērtība. Pieņemsim, ja es 5 gadus neesmu bijis mājās, mm-hmm. un tad tas laiks, ko es pavadu šeit, viņš ir tuvāk bērniem, yeah. un ir tieši tāpat laiks attīstīt sevi tālāk. Yeah. Varbūt ar mazāku spiedienu, jo tad, kad tu spēlē, teiksim, nu, tajā līmenī pie tām prasībām, jā, liekas, ka tur, nu, treners tur vada, tur kaut ko dara, Bet tajā pašā Permā pusotra gada laikā uz katru spēli nāk 5000 vai 10000, tā pilna arēna sanāk. Avīzēs visur raksta, cilvēku uz ielas tev pazīst. Restorānā tu atnāc, tev neļauj maksāt rēķinu, tāpēc, yeah. ka tu esi treners galvenais. Tev, es atvainojos, stomatoloģija aicina tev zobus pavēlti, yeah. tur kaut ko izdarīt, un tur ir tāda attieksme par treneri, bet viņi arī grib rezultāti. Mm. Un ja tu spēlē skaisti labi, tu vinnē, tev ir nesa uz rokām, yeah. bet tu zaudē divas spēles. Un situācija pilnīgi kardināli mainās. Tev policija mums saka maksā. Nu, mēram tā, vakardien zaudējā. Ļoti tuvu tam. Un tāpēc tu nevar pacelt degunu pa augstu. Jā. Un tu nevar, ja tu nokrīt, tu nevar vienkārši sevi iznīcināt pats noēst. Uz zemes jāstāv. Jā, tev jābūt ir gatavam jebkuram pavērsienam. Tad paskatīsimies, cik gatavs tu esi, man kolēģi Agneta, ja, arī mēģinās tev sagatavot pavērsienus sociālajos tīklos. Viņi ir parakājusies, nezinu, cik tu esi aktīvs tur. O, tu sāc smaidīt? Es neesmu aktīvs tur. Es domāju, ka tur nekas daudz nav. Nu, tagad tu smaidi, varbūt pēc tam tu sarksi. Varbūt. Labi, Agneta, pārbaudi viņu. Paskatīsimies, treneris Koļa Mazurs, ko viņš tur ir atstājis? Kādas pēdas un nospiedumas, lūdzu? Man tev, Nikolai, arī būs daži jautājumi, bet nu tādi viegli par tavām bildēm, ko es atradu sociālos tīklos. Visos iespējamos. Ja? Nekas tāds. Skatamies uz pirmo. Sāksim ar ko sanāku. Tā, kurds ir un tev ir uz galvas pavārnīca, ja? Vai, šitā ir leģendārā bilde, laikam, no pirmā kursa Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā, bet mm-hmm. tās ir kopmēs, jā, progresa iela 4. Es tur esmu bijusi. Piektais stāvs. Gata Skidals, Rinalds Salmiņš, es, Teikana, Pāna, kurā nekā nav vairs. Var pieteikt, kad no rīta ceļoties, prusaki līda pa gultu, apkārt viss kaut kur. Ja, tā kā. Diemžēl tāda ir realitāte Latvijas universitātēs. Diemžēl. Nu, šeit arī dubļu cīņa. Kas par pasākumu? Tā ir Kandava, pilsētas kaut kādas svētki bija. Un tā ir miks grupa. Ziedons Jansons, Līga Jansons, Sāls Mētra, Jānis Vojens un es, un tā mēs spēlējam. Nu Jānis, kā parasti, viņš negāja baigi laukumā, viņš tur baigi nesmērējās, tad mēs tur. Žēl, apavi bija, viss bija. Tas ļoti jautri. Mēs īstenībā spēlējam, reku tāds laukums arī bija. Un tā mēs spēlējam, tā mēs lidinājāmies. Un kas notiek šeit? O, tā ir īstenībā tāda laba pieredze. Es domāju, kad manā dzīvē tas mirklis daudz ko izmainīja. Es aizbraucu uz Āfriku, talantu meklējumos uz Nigēriju, uz Lagosu. Reku šīs ir treners, kurš man tā kā uzaicināja. Šie čaļi, kas tur ir virs 20, 95, 96 gada dzimušie. Bet ne par to es stāstu. Es aizbraucu tur viņus patrenēt. Un kad es ieraudzīju, kā tur viss notiekās, kā piemērs varbūt ātri izstāstīju šī laiks, tad reku šis tā laukums, gros, kaut kāds pļava vienkārši pa vidu. Pūkstens 4 jāsākās tam treniņam, un bez 10 neviena cilvēka nav. Vienkārši neviena. Neviena no šiem cilvēkiem. Es viens atnāku, un tas cilvēks, kurš man atved tur. Un tad pāri žogiem, pāri malām sāk līst no visām pusēm, no visām malām čaļi. Mm-hmm. Un šis bars sarodās 10 minūtēs. Un, protams, mēs tur pavadījām treniņus. Tur bija tā, ka tur dažiem čaļiem tur botas bija 2 izmēri pa mazu. Kādam tur asiņoja kājas, bet talenta ziņā un tāds deksmes pēc basketbola, tie čaļi tiešām bija. Kāds šitas čaļs spēlē Nigērijas izlasē tagad, Francis uzvārds laikam, viņš bija jauniešu izlasēs. Tā bija tev tāda kopumā ļoti vērtīga un... Jā, es nedēļu tur biju, izmanis. Ēdu ananāsus tikai,
Jo neko citu nevarēju paēst, tikai ananās. Vitamīni. Tā ir ananās diēta man tur. Super. Nu, tā ir garšo citādāk nekā Latvijā. Jā. Ko spēlētājiem ir jāizdara, lai treneris viņu nobučotu? Nobučot. Ārnas bija Ārnas Labūskas, jā. Es atceros to brīdi un tajā mačā daudz emocijas un īstenībā tas cilvēks, kurš pašaizliedzīgi cīnījās katrā epizodē un viņš bija tas, kurš spēlēja vienmēr ar enerģiju, vienmēr atdevās līdz galam un paldies viņam par to. Šeit mums ir Jānis Blums un prāta vētras puiši. Viņus ir vieglāk satikt ārzemēs, šis ir Krievijā. Jā, tas ir Permā, jo īstenībā vienā dienā pēc treniņa man Jānis saka, klausies, prāta vētrai koncerts. A tur ir kaut kāds rock festivāls vai kaut kas tam līdzīgs. Es saku, jā, nu jāiet. Tad mēs, protams, aizgājām. Tā ir viņu tā grimēšanas istaba. Šī vieta, vispār tā zāle, kur notikās, tas ir tāds Permā slavena vieta, kur ir tā kā mums sporta pils, kur daļslidotāji un tā tālāk rekrutē arī var redzēt bildes augšā. Tā kā mēs ar viņiem pakomunicējām, izbaudījām vakaru ar viņiem, koncertu un tā tālāk. Tā kā, jo... Jānis bija pazīstams, jūs bijat pazīstami iepriekš, aizkulis, tā saprot. Jānis Blums, jā. Uh-huh. Viņš vienkārši ar viņiem vairāk kontaktā, un tad mēs kopā kā latvieši gājām ciemos. Nākamajā bilde man izraisa pārdomas, jo es vienmēr gribu zināt, kas notiek galvā šādos brīžos, ja? Uzvar Latvijas čempionātā. Tas ir 2015. Gads, ja? Jā, nu, patīkams emocijas. Tas ir tāds brīdis, kad tu nonāc jau tuvu savam tādam sezonas mērķim, varbūt ne tādam dzīves sapnim, bet tajā brīdī tas bija tiešām liels panākums. Koši, ja? Parunāsim par tevi un sportošanu. Jā. Šis ir 2011. Gada. Pusmaratona skrējiens, un pēc tam tu vēl skrēji pēc 5 gadiem vēl pilno maratonu. Tad pilnīgi tādas kardio slodze, tas ir mērķiecīgi iet uz to, lai tu varētu darbā būt, kā saka, formā, vai kāpēc? Nu, pusmaratons bija, īstenībā pusmaratona es arī tagad varētu noskrēt bez baigās gatavošanās, bet maratons bija tā, es biju tieši Grūzijā strādāju, un no Grūzijas es braucu atpakaļ, pa cik mēs trenējamies vienais dienā, tad es tur kaut kādas divas nedēļas pirms maratona paskrēju pa 10 km dienā. Un tad man draugs sāka, nu ko, varbūt maratonu noskrenam, bet viņš bija gatavojies, viņš saka, davai uzskrenam. Es sāku, nu, nezinu, varbūt, nu labi. Nu tad pusmaratonu es noskrēju manuprāt stundā 45, kas man liekas ir ļoti labs rezultāts. Kopējais laiks bija 4 stundas. Kas priekš tiem, kas skrien, ir nekas, bet priekš manis, ka es gatavojos tur kādas pāris nedēļas, varbūt mēnesis maksimums, ne ļoti nopietni, bez nekādām tur piedevām un tā tālāk, vienkārši tā uz dabisko skrēju. Tad pēc pusmaratona bija OK, pēc 30. Kilometra man visā ķermenī sārāv krampi, tad es tur pie ātrās palīdzības paņēmu tādu pudelīti ar magnēziju, uzreiz izdzeru, jo viņi nevarēja špricēt, nezinu, kāpēc viņi nevarēja man iešpricēt, lai man atlaiž tur kaut kas. Tad es tur kaut kādu kilometru pasoļoju, un tad es tos pēdējos 12 kilometrus es nofinišēju. Es domāju, tas bija tāds, nu, rakstur, tu spēka vairs nebija nekāda, bet negribējās apstāties, jo bija padarīts jau tik daudz, kad gribējās nofinišēt. Nu, sports jau vispār par raksturu, vai ne? Nu, laikam jau tā ir, jā. Un te arī fragments no pandēmijas. Garš jo garš pārgājiens, 95 kilometri. Jā. No Engurs līdz Kolkai, kompānija arī tāda, teiksim, vērā ņemam. Kolorīte. Kolorīte, Latvijas kickbokseris, Eiropas pasaules čempions, Zaužs Dževādovs pa kreiso roku. Jā. Nu, pastāsti. Nu, pirmkārt, tie ir mani draugi, mēs patrenējamies arī kopā ar viņiem ik pa laikam. Protams, ka viņi trenējās tajā virzienā ļoti daudz. Es viņam pievienojos tikai tad, kad man ir brīvs laiks. Tu tā es tā vienkārši pievienojos nogājus. Jā, viņi vienmēr man pieņem, teiksim, procesā, kad es esmu brīvs. Tā kā. Bet īstenībā tajā laikā bija iespēja tiešām izbaudīt Latvijas dabu, Latvijas jūru, Latvijas pludmales. Visos tajos pārgājienos īstenībā bija ļoti fantastisks laiks. Saulrieti, saule spīdēja.
Nu, vienīgais mīnus varbūt bija tas, kad pludmales laikiet uz vienu pustu, vai pa vienu malu un tev sāk sāpēt ceļi. Vienā pusē. Bet tas laikam ir vienīgais no mīnusiem. Un es domāju, ka jebkuram latvietim ir vērts šādos pārgājienos iet, uzlādēties ar enerģiju, nopeldēties, teiksim, pēc tam arī augstā ūdenī. Tā kā tas bija tiešām ļoti labs laiks. Pilnībā piekrītu. Nu, tas arī viss no manis. Saku tev milzīgi paldies. Esmu iedvesmota, ceru, ka skatītāji arī. Un atgriežamies lielā intervijā. Padom. Jā, mēs jau sākam sēžam kārtīgi, ja? Bet es saku, ka 8-9 stundas te jāsēž. Nu, sēžam kārtīgi, bet tam būs problēmas. 101 problēmas varētu uzskaitīt. Jā. Kāpēc nav laķenes vairs, jo laikam tomēr moda mainās un tomēr treneri jau pārēc tādu casual stilu vairāk. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk! Un tad pāri žogiem, pāri malām sāk līst no visām pusēm, no visām malām čaļi. Mm-hmm. Un šis bars sarodas 10 minūtes. 155 eiro maksās viens numuriņš vienam cilvēkam dienā. Jā, nevis uz 6 dienām, bet dienā 155 eiro. Nu, nav slikti. Normāli. Nav dzirdēts, ka Kalvītis vai Kozļovs ir kaulējies par šo cenu. Jā, viņi nav teikuši, ka nu mēs nosiktām šo cenu. Mēs turpinām sarunu ar Nikolai Mazuru. Cilvēks, kurš Latvijas basketbolē ir nācis no Bauskas, dzimis krievs, saka, esmu latvietis un tāds viņš arī ir. Jo, lai trenētu Latvijā basketbolu, tur jābūt arī kaut kādām tādām virzienām, kas tevi jauspotē šis te latvietiskums. Un, tas tevi izdevies ir. Vēl jau vairāk tu pašizaugsmes basketbola dienas grāmatesi izdomājis, iecerējis jauniem cilvēkiem. Tā noderēs unikāls produkts. Meklējiet, prasiet. Starp citu, kur var prasīt? Kur var meklēt šo basketbola savienībā? Sportbodē. Labi. Un tad, nu skaidrs, kurps stāv uz galda. Ja būtu sportisti, šeit būtu, nu, atbilstoši Nike, Adidas, kaut kādi zābaciņi, tam līdzīgi. Jā, trenera kurpes. Gaidīju, ka tās būs laķenes. Tev noteikti es redzēju bildē, met gaisā, tad bija laķenes. Jā. Tagad, pirms nācu uz raidījumu, saka, ne, tās man ir kurps, kurš es vēl tikai uz spēli pa ielu, nei. Jā? Jā. Un šīs te kurps ir trenera, Mazura, kaujas apavi. Tad vispirms tu uzvalc kreklu, pēc tam bikses, ja? Un tad kurpes. Ja? Kāda loma kurpēm ir? Jābūt ērtām, skaidrs trenerim, vai ne? Nu, es skatos tā tīri no komforta ziņā. Jā. Nesāpēt ceļi, jo daudz tāpat tu tur staigā pārvietojies. Nu, konkrēti šīs kurpes vienkārši man ir visārtākās, kādas ir. Jā. Kāpēc nav laķenes vairs, jo laikam tomēr moda mainās un tomēr treneri jau pārējās tādu casual stilu vairāk. Kas tāds... Mode mainās treneriem? Nu, jā? Treneriem, jā. Kas tagad notiek? Kas ir modē treneriem? Ko tu ievērojies? Brīvāks apģērs vienkārši. Tā. Nu, ka nav tik sastaistīts, ka nav tās tur pieņemsim šlipsas. Nu, paskatāmies kaut vai, nezinu, to pašu Armani komandu, jā, tur pagājušos gadus vai kaut ko tamlīdz. Viņam ir kēdiņas, citi jau vada tumšajās džinsēs kaut kādās. Jā. Vai žaketi ar atšķirās no biksēm. Vai nevelk šlīpsi, pieņemsim, jā, vai kāds tur kaut kādas polo velk, nu, dažādi. Līdz šortiem vēl nav tikuši? Nu, līdz šortiem, man liekas, vēl tikai nav. Eiropas un pasaules čempionātos vasarās vēl kā spēlēs. Kai ritīk, tur ir, jā, tur ir polo, tā kā man tagad, un šorti, attiecīgi izlašu simboliku. Mm-hmm. Kas tev vēl ir svarīgs kā trenerim? Kas tev pie rokas vēl noteikti spēles laikā ir obligāti? Bez kā tu nevar iztikt? Nu, noteikti flomasters. Flomasters, protams. Jā. Jā, dēlits. Jā. Jā. Un attiecīgi galvā pieraksti. Galba. Schēmas, tās ir galvā vai tad ir kaut kādas atzīmītas, maziņas lapiņas pieraksti, piezīmītas? Ir laiks, kad ir piezīmītas, ir laiks, kad ir galvā, bet es cenšos izdarīt tā, lai man viss turās prātā. Mm-hmm. Lai es varu, teiksim, to, ko es iecerēju, tam plānam iziet cauri. Jo tomēr tas mirklis, ka tev, nu, vai tu lasi, jau spēlē īstenībā daudz, kas paiet. Jā. Tev jārēģē, varbūt ir nedaudz ātrāk, nekā tu spēji izlasīt un varbūt kaut ko tur atrast sev svarīgi. Jā. Tev ir svarīgi kā trenerim, kur stāv dēlītes spēles laikā, kur marķieris, jā, respektīvi. Jā. Un kur tas ir notiek? Tas ir noslēpums? Nu, tas tāds
noslēpums. Bet sezonas laikā cik tu salauzi tos dēļus, jo tie jau var arī valēt. Ne, zemi. Šis ir jaunais, īstenībā tas iepriekšējais vecais kaut kādus divus gadus nokalpoja. Jā, bet salauzis neies, es domāju, aiz dusmām, jo dēls lido, ne? Nē. Nu, treniņās kaut kad retu reizi sanāk viņu uzmest zemē, bet nē, nav salauzis. Bet ir treneri, kas ieģērtojas un ka lidīm pret sienu? Tev tā nav? Citreiz jau emocijas ir tik augstu vilni, kad kaut kas ir jāmaina, ja, tad ir arī tāds paņēmiens. Cik tev ir svarīgi izējot uz spēles, paskatīties spogulī, mats sakārtot, ielikt kaut kādu kondicionieru tur, nu, respektīvi laceņi iepūst, ja tā, nu, okay, jo es taču esmu publiski, ja, spēlētāji priekš arī, nu, tā kā. Tas ir svarīgi? Es domāju, tā ir standarta procedūra, ikdienas procedūra. Nu, jā. Ikdienā no mājas tu arī neizē ar izpūrušiem matiem. Jā. Tu vienkārši mēģini izskatīties ikdienā tā, kā tu tāpat izskatīsies arī spēlē. Nu, teiksim, tev tikai sporta tērps nomainās uz uzvalku. Jo es domāju, ka, ja tu šodien staigā ar šādiem matiem, bet uz spēli nāc ar rezīti, nu, arī spēlētājiem būtu kaut kas savādāk pēkšņi. Jā, nu, kā tad treners vakar viņš bija tāds un šodien šitāds, tad viņš jau kaut ko mainīs. Jā. Jo īstenībā jābūt, es domāju, tādam konservatīvam. Patstāvīgam. Anu, tu katru dienu esi dāri, spēlētāji dāri savu darbu, un tad tas ritms ir tāds, kad spēle ir daļa no procesa. Mm-hmm. Tā ir daļa no procesa, un to nevajag nekur izlikt ārā. Nekārši jādara darbs. Jā. Jānis Gailīts, kolēģis tavs pēdējā laikā ir sasniedzis hītu saistībā ar savu lamāšanos. Ja tev ar sanāk lamāties? Nu, gadās jau. Neviens jau nav svētais. Es domāju, tā profesija tāda, ka emocija kontrole ir ļoti svarīgs, ļoti būtisks elements vispār cilvēkam, nu, personības tādā izaugsmē. Yeah. Jo tu vairāk spēj kontrolēt savas emocijas, jo tu vairāk pēc tam vari apzināti kaut ko mainīt spēlē. Mm-hmm. Jo īstenībā citreiz treneri arī apzināti tā dara, lai pēc tam kaut ko pamainītu. Latvijas basketbola leģendai trenerim Armandam Kroliņam bija tāda metode, viņa tiesneša gāja garām. Viņš tā it kā garām iet, un tu vispār skaties šo spēli, tu vispār, nu, ko tu te kontroli? Nu, respektīvi, nu, viņš tā kā skatās prom, bet ar tiesnesi sarunājas, nu, tā, nu, konkrēti, ja, tur saliek visu pa plauktiem, arī droši vien, nu, visus vārdus izmanto. Kā tev ir šajā sakarā tiesnesis un treneris? Jo tiesnešiem ir noteikti loma, un spēlētāji pārstāvjā, nu, viņi runā uz laukumu, ja, bet viņiem iedod tehnisko par to. Tu apstrādā viņus laukuma malā. Ir tev metode? Es nedomāju, ka tā saucās apstrādāšana. Es domāju, ka jebkuram cilvēkam patīk vārds komunikācija, gan mm-hmm. tiesnesim, gan trenerim, ja, kad viņi nevis apstrādā, bet ar viņu komunicē. Jā, bet paskaties, kāds spiediens uz mums ir? Uz mums ir šitajā situācijā. Un jūs nevienu piezīmējāsiet iedod, nevienu, tur, kur mēs ejam cauri, tur, kur Anžēm, tur šeit bija. Nu, bet ko liekas? Te spēlētājs skrēja jautā, jūs neredzat automu? Protams, ka spēle ir tik dinamiska un tik daudz strīdīgas epizodes, 50 uz 50 situācijas, kur var dot sodu, var nedot sodu. Ok, es esmu iedevis tev sodu. Nu, piemēram, tavai komandai sods ir iedots, un tu redzi, nu nepareizi, iespējams, divdomīgi. Ja? Ko tu man saki? Es gribētu, lai tu pievērs uzmanītai situācijai vairāk nākamreiz. Un pēc tam, kad tie kolēģi nomainīsies un nāks nākamais kolēģis, es viņam atgādināšu, ka tā epizode ir būtiska. Tu vēlreiz atgādini, ja tu neļauj viņam aizmirst. Un ja nāks trešais, tad es atgādināšu arī tam trešajam, lai viņš arī skatās, kad viņš ir tajā situācijā. Jo tā epizode, tu tā kā to vēl uzsildi, ja? Saki, ka atceries, kas tur bija? Nē, es ne tā kā, nu, nevajag darīt tā, jo tiesnesis arī ir cilvēks, kuram arī mainās tās situācijas ļoti ātri. Bet citreiz ir tā, ka pieņemsim, viņiem ir jāskatās, teiksim, kaut kādā augšējais moments, ja, bet viņi, teiksim, neredz kājām, tu pieņemsim, nostaigāt, ja, kaut kāda. Bet ja viņš to, nu, teiksim, nofokusējas nedaudz vairāk, ja pamaina fokus, ja, tad viņš arī ierauga, kas notiek tur lejā. Jā. Pieņemsim, viņš var nofiksēt, ja, nevis tikai handchecking, kad tur aiz rokas kāds kaut kur, ja, bet kad, pieņemsim, uzbrucējs tur atrās balsta kāja, pieņemsim, ātrāk. Jau iegūst priekšrocību. Tu esi izplānojis spēli. Iesildoties redzi, ja, tev ir piecinieks galvā, nu, skaidrs, viņi zina, ka viņi ir laukumā, un tu redzi, tas Džeks nav gatavs. No mana piecinieka? Jā. Ko tu dari? Citreiz iesildošā daļa ir ļoti mānīga, un tev jebkurā gadījumā ir jāiedot spēlētēm. Ja tu esi iedevis viņam sagatavoties spēlētēs, zini, ka viņš sāks starta piecinieka, tad viņš sāks starta piecinieka. Kaut uz minūti? Jā. Kaut uz minūti? Jā. Citreiz ir tā, varbūt retāks gadījums, ka tu pienāc un pasaki, teiksim, spēlētājiem, sāksi tu vai tu, atkarībā no tā, vai viņi sāks tā vai tā. Mm-hmm. Un tad, teiksim, tu zini, ka pretnieks var sākt ar, piemēram, tur pieciem spēlētājiem, bet viņš vienu maina.
Un te ir ērtāk spēlēt ar pretējo spēlētāju. Tad tu pasaki spēlētājiem, kad var sākt vai nu tas, vai nu tas. Un tad viņš zina. Ja sāks viņš, tad es sākšu, ja ne, tad cits sāks. Tev ir speciāli jāuzvelkās pirms spēles, teiksim, vai tas noskaņojums, es domāju, zin kā, kāds izdzer kafiju, ja? Kādam vajag kaut kādu tableti, ja? Kādam vajag validolu, ja? Kas tev ir vajadzīgs? Ja? Kādai jābūt tai pašsajūtai, rutīnai? Nu, pirmkārt, es spēles dienā maz ēdu. Kopumā es vispār neēdu gaļu jau kāds pusotru gadu un zīvi. Kā tad tā? Tādas un tādas lietas. Lai, teiksim, prāts un ķermenis spēj strādāt ar lielāku enerģiju. Salikt kopā to visu, ja? Jā, jo tas īstenībā traucē. Smags ēdiens traucē prātam pieņemt lēmumus, ātri reaģēt un tā tālāk. Tad spēļu dienā, es domāju, tad lielākai daļai ir kaut kādi savi rituāli, bet ir, no rīta ir šutarauns, tad ir spēles plāns, kas tiek nodots spēlētājiem, tad ir pusdienas laiks, kurā ir, teiksim, pusdienas. Kādam tā ir diendusa, kādam tā ir pastaiga, kādam ir kaut kas. Nu, spēlētājiem skaidrs, ka tā ir diendusa. Es pa dienu ļoti reti, kad guļu praktiski. Ko tu dari tajā laikā, kamēr šie guļu? Varbūt reizi gadā. Bet es pārēju cauri, izēju cauri vēl tur spēles kaut kādām epizodēm. Video paskaties? Jā. Es sagatavojos vairāk uz kaut kādām situācijām, kas ir plāns B, C, D. Kas varētu būt, kad tu pasēdi klusumā, man nepatīk, kad ir skaņa kaut kāda apkārt un tā. Tad, kad tev neviens netraucē, un tad arī varbūt pienāk tie brīži, kad tev atnāk kaut kāds, teiksim, momenti, ko varētu darīt labāk, mainīt, vai teiksim, kaut kādu citu situāciju izmantot, varbūt labāk sākt ar to kombināciju, vai, teiksim... Vai beigt? Arī jā. Tas brīdis ir pienācis. Rekvīts dēlīts. Jā. Respektīvi uzdevums baigi vienkārši. Vefiņš ar ogri. Ja, šogad spēlēs Final Four, izšķirošā spēle, ja, par zeltu. Nu, jūs esat tikuši galā Final Four ar tiem pirmajiem pretiniekiem, ja, un jūs par zeltu pēdējais uzbrukums. Veps ir vienu punktu priekšā. Tu zini savus spēlētājus, kas tev laukumā būs. Un tu zini, ko Veps izliks. Ja? Nu, teiksim, ideālajā versijā. Ja? Ok. Rādi man. Es esmu atnācis tagad. Tu esi paņēmis pārtraukumu. Kāda kombinācija? Un man ir mīnus viens? Jā, tev mīnus viens. Kombinācija. Jā. Un stāsti, runā, jo tu stāsti. Es esmu dārgais. Es esmu Kristaps dārgais. Jā, ok, es esmu Kristaps dārgais. Runā ar mani. Labi, tad es uztaisīšu tādu kombināciju. Tad Kristaps dārgais būs šeit. Ok. Okay? Un viņš spēlē mums pa numuru 4 parasti. Ceturtais, okay. Ok. Tālāk mēs uzliksim numuru 3. Tas varbūt Pineta vai Zēbergs, pieņemsim. Okay. Rinalds. Kurš vienmēr met auts. Yeah. Okay. Sirsniņš. Yeah. Jā. Tad mums ir kāds spēlēties, kurš iet pa 5. Yeah. Agrāk tad bija Kaspars Bērziņš, Renārs Magon okay. vai Jānis Pozņeks. Jā. Un tad mēs ieliekam te Andrejā. Pieņemsim. Yeah. Tad mēs skatāmies, kā ir aizsardzība. Ja mēs būsim piefiksējuši, kad teiksim, aizsardzība būs šāda, jā. Ja mums vajag, kā jūs rādat, divas punkts, jā. Mums ir mīnus viens, mums vajag divas punkts. Mums vajag mēs trīnīt. Tas nozīmē, ka mēs varētu tikt cauri ar kaut kādu vienkāršāku situāciju. Jā. Tad mēs uztaisīsim tā, ka šis cilvēks aizdīs savu spēlētāju šeit. Numurs 5 spēlēs šeit, un tas aizsargs, kurš stāvēs te, tad mēs atbrīvosim vietu. Un Rinalds vienkārši mēģinās pārmest Kristapam Dārgiem, lai viņš iemet divus punktus no apakša. Tā kā man būs no apakša iemet? Jā. Jā, mums ir mīnus viens. Jā. Ja mums būtu vajadzīgi trīs punkti, mēs darītu to... Ar cerību, kas sots vēl. Nu, okay. Ar cerību, kas vēlas tā doma, jā? Tas arī dar, jā. Mm-hmm. Un arī, vai ir ļoti... bijis tā, Koļ, kad šādu te izklāstu laikā, ja spēlētājs saka, treneri, zin kā, netaisiet uz mani kombināciju. Netaisiet kombināciju uz mani. Nē, tā nav. Tā nav bijis. Tā nav, jā. Jo tāda spēlētāja tajā līmenī nenonāk, vai ne? Jā. Jo visi grib iemest pie izšķirošo punktu. Var nesanākt viņiem, vai ne? Es domāju, ka drīzāk trenerim ir jāredz citas lietas. Nu, pieņemsim, ja spēlētājs tagad stāvēs šādi, jā. Jā. Tad šī kombinācija jau nestrādās, un tad to vienkārši jāsaka. Ko nozīmē šādi pastāst? Nu, pieņemsim, ir tā, ka spēlētāji aizsardzībā sēdz kaut kādas līnijas vai kaut kādas situācijas. Jā? Pieņemsim, ja viņi zina, ka mēs te ar garo ļoti bieži gribam saņemt, piemēram, pirmo piespēli, jā? Tad viņi nostājās tā, ka viņi var pavadīt un mainīties ar šo spēlētāju. Mm-hmm. Tad šis spēlētājs var ierauties te iekšā. Bet šajā situācijā, pieņemsim, konkrēt šajā situācijā, ja, tad ja aizsardzība ir šāda, tad mēs varam iedot bumbu apakšā zem grozi. Vai tev ir bijis tā, ka tu sīmē, ja, skaties, visi apkārt stāv un tu redzi, kas viens džeks, tu rādi, ko tu gribi, ja, viņš tāpat izies un izdarīs. Viņš tāpat darīs to, ko tu tur zīmē, nedarīs viņš to. Tev ir bijusi tāda situācija?
ka tu redzi, ka viņš neklausās tevi un tur stāst, ko tu gribi. Un... Nē, tad beigās vienkārši jāatrod tādi pieci spēlētāji, kuri darīs to, ko tu nevarim. Tā ir atbilde un viss. Labi. Mums savukārt jāatrod ir viena likmīta, un likmīta baigi elegantā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Reku Sinotips, mūsu kolēģi, ja, viņi piedāvā dažādu azartu izpausmes, un mēs šajā sakarā arī, nu kā, nu, Bauskā futbola spēlē, Latvija Melnkā un pasaules kausa kvalifikācija. Ja, 24. mārts mēs sākam, ja, nu, cikls, ne cikls, nav svarīgi, ja, spēlējam Rīgā, Rīgā spēlējam. Ja, Latvijas futbolisti, Latvijas izlases. Nu ko, kāds būs rezultāts? 2-1 Latvija vinnēs. Tātad 2-1 pret Melnkalnu. Ja? Jā. Sāks ar uzvaru. Protams. Ok, ok. Neskāp, ko lai man izvēlēties? Nu, zaudēt jau tu nevar, vai... tu nevar likt zaudējumu. Nē, nē, nē. 2-0, tas bija Latvija, štrāku, Latvija, 1-0. Latvija, nu, Latvija. Skaties, tev jāliek 3. Nē, nē, es saku 0-0. 0-0? Jā. Es saku nešķi. Domās, ka būs neinteresants futbols? Nu, kāpēc neinteresants? Ja? Viens vārds neieskaitīs. Ja? Un būs vien pendeli, kur neiesitīs. O, tad jau te ir... Melkalni neiesitīs. Jā, var sakot, man 0-0, 2-1, man paskatīsimies, kas būs tuvāk. Bet vai tu zini tādu lietu kā ergonomika? Ergonomika. Ergonomika. Ja tu vēl šaubies... Moderns vārds. Moderns, jā. Bet, nu, studiju laikā varbūt to lekciju taisni neaizgāja. Jā, nav jā. Svarīgi. Man kolēģi, Agnet, viņi par ergonomiku pastāstīs. Un būs interesanti, atsvaidzinās kaut ko un sapratīs, kā tas var nodarīt tavā darbā. Ok. Labi, skatāmies. Agnet! Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Interesanti, ka Steve Jobs sapulču laikā ar saviem cilvēkiem izvēlējās staigāt, jo staigāšana stimulē smadziņu centrus un uzlabo smadziņu darbību. Ātrāk problēma risināšana, skaidrāk galva. Kā mēs uz viņu varam attiecināt to? Nu, bet viņš jau visu laiku ir aktīvs. Kāda ir sapulce tava? Tava sapulce, tu staigā vai sēdi? Vienmēr taimautā sēžu. Jā. Komanda sapulcē ģertuvē, protams, kājās. O, bet viņam vajadzētu arī pārtraukumā stāvēt. Nekā treneri viņa tā staigā un tad runā un riņķo. Ar, tā, tas ir arī palīdz ātrāk. Jā, jā. Spēle bet... vadot visu laiku staigāt garmā. Jā, jā, nu skaidrs jau, soliņi nosēdēt sarežģīt. Taču, kungi, šobrīd ir tā, ka daudz cilvēku strādā no mājām. Jā? Un es gribu pastāstīt, kā to darīt ergonomiskāk. Jo, nu, sēžot 8-9 stundas mājās pie neiekārtotas darba vietas, var rasties visādas problēmas. Un mans uzdevums ir tās novērst. Jā, Armand, mēs sēžam, jā. Nu? Un mēs sēžam attiecīgi tā, ja tev ir dators, pie kur tu strādā. Kā? Jā. Mēs sēžam tā, lai skatiens ir precīzi pirmā līnijā, teksta pirmā līnija, jā. Vislabākā poza mugurkaulam ir 135 grāda, nedaudz uz atpakaļ. Jā. Tas atslogo diskus jostas daļā. Mugurai jābūt ir pie krēsla. Tieši tā ar man pie krēsla. Pēdām ir jābūt uz zemes. Jā. Jā, ja nevar aizsniegt, tad vajag palikt apakšā kādu grāmatu. Rokā melkoņos 90 līdz 100 grāda, tad brīvi. Jā, pelītē okay. Jābūt ir zem. Plaukts. Šādi nevajadzētu nekur atrast tāds. Tas varētu radīt tāpus. Plecu joslā un rokās arī savilkumi. Jā, nu lūk, tas ir tas, kam jāpievērš uzmanība. Tā tas apmēram izskatās arī pie stāvgalda tieši tie paši principi par rokām. Redz kā? Jā, jo un tagad es parādīšu materiālu, kā tomēr tas realitātē notiek. Šeit cilvēks sēž, viņš strādā, viņš ir sākumpis, viņam ir jostas daļa saspiesta, pēc tam varētu sapalt gan muguras lejas daļa. Pasies, cik ļoti nepieciešams ir brilles šim cilvēkam. Viņš neredz, jā. Viņš pieliecās, monitors vispār ir lejā, te viņš iekārtojās. Nu šitā nevar atveglot muguri. Es domāju, kā es saliek vienu, zin, kā forši sajūtu reizi. Nu jā, forši, jā, tāpēc, ka nu, bet zīsu mirkli. Uz zīsu mirkli? Jā, zīsu mirkli, jā. Šeit arī, ja tu neatspied muguru, tad pēc tam tā muguras sāp. Tas nav iespējams, jo te dators man ir augšā, o, šī ir man mīļākā pauze. Tā tu iemiedzi? Šādi es lasu savas grāmatas. Briesmīgi. Bet tu tagad rādi, kā nevajag, vai ne? Nu, principā jā, kā notiek rāda, tas ir spiediens uz kakla skriebeļiem, pasliktinās redze. Skausts, ja, tad momentāli, jā, tad atkal viss tās vecās labās galvas apas. Nu, šeit arī var iekārtoties rotācijā, lasīt grāmatiņu. Nu, tās ir tās reālās pozas, kādas patiesībā notiek dzīvē, jā. Es vienkārši saku,
labāk no viņām ir izvairīties. Tu kaut kur sevi saskatīji, koļi, līdzībās? Nu, kaut kādās pozīcijās. Šī man mīļākā pozīcija. Šī pat ir ieteicis, šī pat ir okay. Nu, kaut kas ir kaut kas, jā, kaut kāds gulds elementi, ja kaut kur atlaidies. Tad, kad sākās skautings un jāskatās daudz spēles, jā. Tad jā. Jā. Jo, principā, normāli būtu, ka tu skaties skautingu un arī koncentrējies šādi, bet, zin kā, nu, visu dienu staigāt, vai ne? Tu atlaidies, nu, paskatīsimies. Bet tad jau tu vairs neesi uzmanīgs vairs. Ko? Nu, tad, kad tu pildi jau konkrēti epizodes jāatlasa, tad tu nu, apsēdies tā kā īstenībā bija parādīts arī bildē pie galda, un tu konkrētēji cauri, bet ir tas sagatavojušais darbs pirms, ja? Tad, kad atgulies dīvainā, vienkārši paskaties spēli, jā. Neaptur, neizgriez. Nu, ko kāds padom? Jā, mēs jau sākam sēžam kārtīgi, ja? Bet es saku, atkal 8-9 stundas tev jāsēž. Nu, sēžam kārtīgi, pēc tam būs problēmas. 101 problēmas varētu uzskaitīt. Ko es gribēju izskrit no galvas? Ja pēc 10-15 minūtēm cilvēks patiesībā sāk ieņemt šīs pauzes, tas jāatcerās. Un tiem, kas strādā mājās pie datora, lai izkustētos no rīta, lūdzu piepildiet pudeli ar ūdeni, nolieciet pie darba klāt pie datora un dzeriet. Tas būs tas, kas jūs vienkārši piespiedīs celties un iet uz labierīcībām. Jo citādā cilvēki sēž, viņi sēž un tad viņiem pēc tam galva, mugura, viss pārējais. Vēl es varu ieteikt vingrošanas bumbu, sēdiet uz bumbas, tas atslūgos mugurkaulu. Un vēl, protams, stāvēšanas galds arī ir tāda opcija. Stāvēšanas galds? Jā, tagad es tas ir tā kā tu visu. Tagad stāvi. Jā, galda. Jā, to var darīt tā 20 minūtes pastāvi, 8 sēdi, 2 kusties. Es tiešām gribu aicināt cilvēkus padomāt par to, kā jūs sēžat. Man darba pilns rokas. Jā. Tāpēc sēdiet kārtīgi, atcerieties par ūdeni, domājiet par sevi, kustaties. Jā. No mans viss, kungi. Agnet, paldies tev. Nu, es arī tagad piedomāšu, ne, tā kā atlaižos, klausos, nevar tā, ne, jābūt, jāsavācās. Jā. Un es tev teikšu, koļ, paldies, un savāc arī tu, Latvijas basketbola jauno paudze šai vasarai, lai tev izdodas tas mērķis, jo atgādināšu pasaules kausa notiek Latvijā, tu vadi komandu, tie visi var spēlēt potenciāli kādreiz vislabākajās līgās, tā skaitā NBA, nu, un tad sekmes. Mērķis tev ir izvirzīts tam visam. Kaut kāds, zin kā, vajadzētu sasniegt to... Pasaules čempionātam? Jā. Iekšējais, protams, jā. Jā, bet atklāt negribi. Nē. Spēlēs redzēs. Nē, tu jau redzēs, bet vienkārši nu, nav ko atklāt noslēpums, jā? No sākuma jāizdara ļoti liels darba apjoms, lai sagatavotos tam visam turnīram. Man patīk, ka tu uz zemes stāv. Man patīk. Paldies tev. Jā. Lai tev veicās turnīrā. Agnete, paldies tev. Ar labvakar! Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.